Re, viss ēters ir te! Rīts ir silts gaiss, temperatūra šobrīd plus 6, plus 11 grādu robežās, siltāks ir piekrastē. Pūšot lēnam vējam, daudz viet arī saglabājas miglu un dūma, kas tik ātri arī neizklīdīs. Mākoņu ir diezgan daudz valsts austrumos, citviet debesis skaidrojas, un šodien dienas laikā arī ir gaidāmi īslaicīgi nokrišņi, bet tie galvenokārt skars valsts austrumu daļu, un tas arī galvenokārt būs pavisam īslaicīgs neliels lietus. Un šodien arī diena būs silta, gaisa temperatūra sasniegs plus 7, plus 12 grādus. Valsts vidienē un valsts rietumos tātad būs siltāks, un arī dienas laikā saglabājoties lēnam vējam, ir gaidāms, ka migla izklīdīs vien tikai ap priekšpusdienu vai pēcpusdienu. Un dienā arī tātad valsts austrumos nedaudz uzlīst, tādēļ tur dzīvojošiem ir jāpadomā, ka šodien līdzi ikdienas gaidās ir jāpaņem lietusargs. Galvaspilsētā arī ik pa laikam ir gaidāms īslaicīgs lietus, nedaudz smidzinās. Dienā temperatūra sasniegs ap plus 10, plus 11 grādiem, bet uz vakarpusi termometra stabiņš arī nedaudz sāk slīdēt uz leju. Tālākajās dienās lielas izmaiņas laikapstākļos nav gaidāmas. Gaisa temperatūra piekdien plus 3, plus 9 grādi, dienā 6, 11 grādi. Un piekdien nokrišņi gaidāmi galvenokārt valsts austrumos, bet arī tur to intensitāte nebūs pārāk spēcīga, un tas drīzāk būs smidzinošas lietas. Tā kā arī piekdien vējš būs lēns, tad no rīta un naktī veidosies migla un dūma, tādēļ autovadītājiem ir jābūt uzmanīgākiem dodoties ceļā, jo redzamība būs pasliktināta. Sestdien nokrišņu būs pavisam maz, tikai dažviet nedaudz uzlīs, bet būs vēss, gaisa temperatūra būs no mīnus 1 grādu valsts austrumos līdz plus 8 grādiem piekrastē. Dienā plus 4, plus 10 grādi, un sestdien arī pastiprināsies vējš. Piekrastē vēja brāzmas sasniegs 15 līdz 16 metrus sekundē. Liels postījums gan šāds vējš nenesīs, tomēr ir jābūt arī uzmanīgākiem piekrastē esošajiem. Un šī brīža prognozes liecina, ka svētdien un arī nākamajā nedēļā būtiskas izmaiņas laikapstākļos nesagaidīsim. Nebūs nedz stipra vēja, brāzmu, nedz arī sala un sniega. Un prognozes liecina, ka arī temperatūra būtiski nākamajā nedēļā nemainīsies.